Re, viss ēters ir te! Jau divus gadus Salaspilī daļu saražotās siltumenerģijas iegūst no saules kolektoriem, un tur atrodas viens no Eiropā lielākajiem kolektoru parkiem. Saules saražotā enerģija ļāvusi samazināt siltuma tarifu Salaspils iedzīvotājiem, bet aktuāls ir jautājums, vai pašlaik līdz ar straujo elektrības un gāzes cenu kāpumu zaļā enerģija spētu tirgu nodrošināt citus siltumenerģijas risinājumus. Šobrīd Salaspils parkā darbojās vairāk nekā 1700 saules kolektoru un gadā tie saražo 1/5 daļu siltuma enerģijas, kas vajadzīga pašvaldībai. Saulīte, kad spīd, šī virsma uzsilst un arī iekšā esošais siltumnesējs uzsilst un viņš pa siltuma trasēm tiek novadīts tālāk uz siltummaini, kurš atkal uzsild mūsu trases ūdeni un tiek nodots Salaspils iedzīvotājiem. Jānorāda gan, ka šādā mākoņainā februāra dienā saules kolektori nedarbojas. Tomēr, kā norāda speciālisti, līdz ar intensīvāku saules siltumu jau marta mēnesī tie savu darbību atsāks. Ja mēs skatāmies 2021. Gadu, jūnijas un jūlijas bija divi mēneši pilni, kur salaspilieši izmantoja karsto ūdeni, kas tika uzsildīts tikai no saules kolektoriem. 2020. Gadā līdz ar kolektoru parku siltuma tarifs Salaspilī tika samazināts par gandrīz 13%. Salaspils siltums lielāko daļu siltuma enerģijas ražo no šķeldes, 20% no saules un 10% no dabas gāzes, bet tieši gāze tiek izmantota visvairāk ziemā. Kā rezultātā līdz ar būtisko dabas gāzes cenas pieaugumu arī Salaspilī ar februāri palielināts tarifs par 26,6%, veidojot 61 eiro par megavatstundu. Salīdzinājumā blakus esošajā robežnodā tas paredzēts 117 eiro par megavatstundu. Mēs arī papildus strādājam pie vēl inovāciju ieviešanas. Teiksim, tā, mums ir arī lokāla katlumāja Salkalnas ciematā, kur šobrīd ir fosīlie kurināmie. Mēs šobrīd aktīvi strādājam pie tā, ka pāriet arī uz atjaunojumiem energoresursiem. Ekonomikas ministrijā RTV norāda, Salaspils no Latvijas pašvaldībām šobrīd ir vienīgā, kur darbojās saules kolektoru parks. Pašvaldības gan izvēloties tā saucamo zaļo kursu, bet ar daudz zināmāku kurināmo, kā piemēram šķelda. Šķelda, viņa ir ļoti, ļoti labi zināms, pazīstams un ļoti pārbaudīta tehnoloģija. Teiksim tā, ir jābūt vienam drosmīgiem, kurš pamēģina, paeksperimentē un pārējie paskatās, kā tad sanāk. Ministrijā RTV norāda, šobrīd līdz ar enerģētikas krīzi, jo īpaši pēdējā pusgada laikā, esot pieaugusi gan privātā, gan pašvaldības sektora interesi par alternatīviem enerģijas iegūves veidiem. Savukārt Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš RTV uzsver, domājot par tā saucamo zaļās enerģijas kursu valsts mērogā, tomēr ir jāņem vērā Latvijas klimatiskie apstākļi. Ir ļoti grūti sagaidīt, ka šeit mēs hidroelektrostacijām būtu konkurētspējīgi enerģijas iegūs avoti lielā apjomā. Šādas stacijas ir jātaisa un ir jāveido, bet tās var kalpot kā papildinājums kam citam. Tāpēc Kalviņš uzsver, valsts līmenī jāveic izpēti, lai meklētu mūsu klimatiskajiem apstākļiem piemērotākos zaļās enerģijas iegūs veidus. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.